ka šī gan ir viena seksīga bilde, goda vārds. Pantera. Tu varētu būt seksīgākā Latvijas ārste, ne? Tas būtu labāk nekā, kas sauc pa prīte. Tā labāk. Bet seksualitāte, vai ne, arī ginekoloģijā arī vispār ir svarīga sievietes vērtība. Zini ko, es domāju, ka seksualitāte ir svarīga ne tikai ginekoloģijā. Kāpēc mums tas ir vajadzīgs? Es domāju, ka daudzas nav tādā konektā, ne, savienojumā ar savu seksualitāti. Pirmais uzdevums būtu cilvēkiem veidot priekšstatu par to, ka seksualitātei nav nekāds sakars primāri ar seksu. Un tur nevajag likt vienlīdzības zīmi. Un kas tad ir tas libido? Kas tad ir tas draivs? Libido jau vispār ir tā radošā enerģija. Jā, tieši par to es gribētu, lai mēs vairāk runājam un mazāk pieminam seksu un seksīgumu, bet vairāk runājam par pirmatnējo saikni ar sevi un tikai tad ar citiem.